Kā arī CrossFit no CrossFit Forward Pride Kids izdiezgarām līdz pat sešiem un kas vēl mums notiekās un notiksies tad redzat kā skatāmies sarakstā vēl mums ir cheer dance bērnu kas arī ir sportbūs ir viens tas arī mums viens pieci ir 20 tad mums ir mentorības tagad izvizētas košas aktivitātes košas par bloķiem un par mums ir visu un kā arī vēl atgādināšu noteikti jaunie apciemāju vīrmi un rases un turies. Tā kā dodieties, mēģiniet, izmēģiniet, sajūtiet un, protams, arī gārgantās. Tā kā atpūšamies, paldējam, pārsnes, kurš mūziku un domus ir. Mama Inta gaida Guntu Plotiņu tikšanās vietā. Mama Inta gaida Guntu Plotiņu tikšanās vietā. Ja tu mani dzirdi, dodies uz tikšanās vietu. Tā ir tā sarkanā telts, kas ir gandrīz netālu no akmens tilta, es teicu. Kur ir balons augšā, kur rakstīt tikšanās vietu. Dodies uz turien, tur tev gaida mamma.
mazliet stāvus 400 metru skrējiem, tikai 400 un 200 metru. Vienāk savu kājās, izmēģināt plānus darbojās, kā skrienās, izskrieniet, izbaudiet, izskriecājieties un izsviniet šo rīmu bērnu dienu. Šodien mēs šeit kārtīgi pasportojamies, jā? Līdien jau, skries lielie okuļi, lielās tāntas mazie vidējie, visi, kuriem gribēsies tās lielās distances, kuras skries. Kas tik tur rīt būs un nebūs? Nu, to jau jums jānāk rīdien. Jānāk rīdien arī ciemus. Latinos!